Šajā vakarā ieklausīsimies vārdos no 1. Mozes grāmatas 11. Nodaļas. Visā zemē bija viena valoda un viena runa. Un kad cilvēki gāja projām no austrumiem, viņi atrada Šināra zemē ieveju un apmetās tur. Un viņi teica viens otram, iesim, veidosim ķieģeļus un apdedzināsim tos ugunī. Un ķieģeļi tiem bija par akmeņiem un zemes piķis par javu. Un viņi teica, iesim, celsim pilsētu un torni, tā virsotne vai ir debesīs. Darīsim sev vārdu, lai netiekam izklīdināti pa visu zemes virsu. Un kungs nolaidās apskatīt pilsētu un torni, ko cēla cilvēka dēli. Un kungs teica, redzi, tie ir viena tauta un tiem visiem viena valoda. Un tas ir tikai viņu darba sākums. Tagad tiem nebūs nepiepildāms nekas, ko tie nodomājuši darīt. Iesim, novaidīsimies un sajauksim tiem valodu, lai viņi nesaprot viens otru teikto. Un kungs izklīdināja viņus no turienes pa visu zemes virsu, un viņi pārstāja celt pilsētu. Tādēļ tās vārdu nosauca Bābele, jo tur kungs sajauca visu zemes valodu, un no turienes kungs izklīdināja viņus pa visu zemes virsu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šajā pasaulē ir vairāk kā 20 tūkstošu valodu. Patreizajā brīdī no tām realitātē tiek izmantotas apmēram 4-5 tūkstoši. Daudz domā, ka šie skaitļi ir vēl lielāki. Taču ne tikai stāsts par Bābeles torņa celtniecību, bet arī daudzās citās antīkās pasaules tradīcijās var atrast uzskatu, ka aiz šīs valodu daudzveidības svēpjas viena sākotnējā pirmvaloda. Visā zemē bija viena valoda un viena runa. Šoreiz noviksim mavā domu par to, ka šis teikums no mūsu perspektīvas visai precīzi apraksta vienu totalitāru domāšanu sistēmu. Kaut gan acīm redzam ir arī tas, ka pat Bībelē ir dažādi skatījumi šo valodas jautājumu. Tikai dažus pantus iepriekš mēs lasam par daudzām valodām un daudzām tautām, kas veidojās no Noā dēlu pēcnācējiem. Tomēr ideja, ka aiz visas tās daudzveidības slēpjas kaut kas viens, ir daudz ļoti fascinējusi un iedvesmojusi. Daudz ir mēģinājuši šo sākotnējo, šo pirmo valodu atrast. Tā piemēram Herodots, kurš dzīvoja apmēram pusgadsimtu pirms mūsu ēras, esot kādiem ganiem iedevis zīdaiņus un pavēlējis nerunāt ar tiem nevienu vārdu un skatīties, kādā valodā tie sāks runāt paši. Tā arī būs tā pirmvaloda. Līdzīgs stāsts ir arī par svētās Romas imperatoru Fridrihu II, kurš apmēram tajā laikā, kad tika dibināta Rīga, līdzīgā veidā arī mēģinājis nonākt pie tās pirmās sākotnējās valodas. Herodots uzskatīja, ka pirmā valoda bijusi frīģiešu, Fridrihs atkal uzstājas, ka tā esot ebreju vai kaldeju valoda. Pat šodien vēl ir valodu pētnieki, kuri mēģina nonākt pie līdzīgiem atklājumiem. Visbeidzot, sapnis par esperanto valodu arī ir, tā teikt, seno ilgu pēc vienas valodas iedvesmots refleks. Mūsdienu literatūra zinātnieks un poliglots Džordžs Steiners raksta, ka viņam jau kā bērnam stāstu par Bābeles torni dzirdot bijusi sajūta, ka šī stāsta jēga ir pilnīgi citādāka nekā parasti domā. Aizplīvurotā veidā šis stāsts vēstīja, ka Dievs ir nevis sodījis Bābeles torņa cēlājus un tāpēc sajaucis viņu valodu, bet gan atalgojis tos par patiešām titānisku darbu šī torņa līdz debesīm celšanā un kā dāvanu tiem devis spēju runāt un saprasties neskaitāmās valodās. Nu tikai tā saprašanās vēl nebija automātiska. Tā nu bija tagad jāmācās.
Un varbūt šis darbs ir kaut kas daudz lielāks un nozīmīgāks nekā vienkārši celt torni. Sastapušies ar šo patiesi grandiozo uzdevumu, Bābeles torni cēlāji atmeta roku tornim, tas nu vairs nebija svarīgs. Jā, šī saprašanās nu bija jāmācās, bet kad tas notiks, tad cilvēkam patiešām nekas vairs nebūs neiespējams tajā vai šajā pasaulē plaukt svētību un pārpilnību. Valoda daudzums nevis kā sots, bet svētība. Un tā ir, ka ja mēs atraisāmies no šīs senās domāšanas valgiem un ilgām pēc vienas valodas, mēs līdz ar Vilhelmu Humboldtu varam sacīt, ka valodu daudzveidīgums patiešām daudz labāk atbilst cilvēka un cilvēces iekšējām vajadzībām. To apgalvo arī George Steiners, jau mans pieminētais, kurš no savas bērnības atceras, ka mājās ir brīvi plūdušas dažādas valodas, gan angļu, gan franču, gan vācu, virtuvē skanējusi ungāru valodu, un viņš neatcerās par kādu galveno, visīpašāko, kura būtu kļuvusi viņam par dzimto. Pat vēlāk viņš veica dažādas psiholoģijas tests, lai noskaidrot, kura no tām visām valodām, kas viņam bija kā mātes valodas, būtu tā visdzimtākā. Taču arī šie testi neviena no daudzajām neuzrādīja viņam kā dzimto. Tās visas bija viņa mātes valodas. Un arī sapņoja viņš daudzās valodās, viņš biežāk tajā, kurā tajā dienā runājas kā pēdējā. Katra valoda ir patstāvīgs veids, kā uztvērt realitāti. Nav divu valodu, divu dialektu, kas realitāti aprakstītu vienādi. Katrai valodai ir sava atmiņa, katra citādāk apraksta pieredzes, attiecības un jūtas. Bieži tas notiek ļoti atšķirīgi. Katra valoda ir kā tāds savs pasaules uzskats, pasaules redzējums. Un tāpēc ir tā, ka vienā valodā runātāji skatās uz pasauli citādāk nekā citā valodā runātāji. Un kādreiz šos skatījumus nemaz nav iespējams sinkronizēt. Varbūt tiešām stāsts par Bābeles torni atšķirībā no ierastā vērtējuma nemaz nav stāsts par vāstu un sodu, bet par svētību. Šajā pasaulē atrodamā valoda daudzveidība ir nevis posts, bet svētība un dāvana. Šajā pasaulē sadzirdamā un uztveramā pieredžu un domu un izjūtu daudzveidība ir cilvēka gara neizsīkstošā pilnība, kas ir kļuvusi iespējama tikai šī vasaras svētku brīnuma rezultātā. Tas, ka katrs var runāt savā valodā un runās savā valodā un domās savā valodā, nevis apkarojama un cenzējama nelaime, bet svētība un prātam neaptveramas attīstības un izaugsmes potenciāls. Un visas valodas un visi skatījumi un visas domas kopā veido vienu veselumu, kurā katrs var justies kā mājās tieši tāpēc, ka neviens nav spiests runāt un domāt vienā valodā, vienādi ar citiem, bet katrs savā neatkārtojamā veidā un pienesumā šajā pasaulē, padarot to tik krāšņu un bagātu. Bet varbūt arī ar reliģijām ir līdzīgi. Varbūt arī tās, katrai ir atsevišķs mēģinājums no visiem iespējumiem izpratnes veidiem saprast un izteikt Dievu savā īpašajā un neatkārtojamā veidā. Varbūt arī šie tik dažādie vēsturē un mūsdienās veidi ir līdzīgi daudzām valodām. Ir kādi veidi, kas ir līdzīgi, kas grupējās kādos vienos zaros, bet citi visi atšķirīgi no tiem. Un jautājums tas pats, vai šī daudzveidība ir kā tāda sākotnēja svētība, vai arī ir bijis kāds viens skatījums, un tad viņš ir sašķēlvies un izveidojies šis nepārskatāmais posts. Piemēram, šo ideju 20. Gadsimta 30. Gados ir attīstījis
Austriešu reliģiju pētnieks un katoļu priesteris Vilhelms Šmits, viņš uzskatīja, ka ir eksistējusi kāda sākotnēja visiem saistoša ticība vienam mūžīgam, visu zinošam un labam dievam, bet vēlāk cilvēks attīstības rezultātā šī ticība ir deģenerējusies un sākotnējā viena ticība gājus bojā. Tomēr vēsturiski tas nav varētu pierādīt. Tais notrāda, kā raksta Mirča Eliāde, cik tālu var iespējams rekonstruēt pagātni, var droši pieņemt, ka mēs sastopamies jau no pašiem sākumiem ar ļoti kompleksu reliģisku dzīvi, kurā līdzās sadzīvo ļoti atšķirīgas domas un priekšstati. Kāds 20. Gadsimta vecās derības pētnieks Fridolins Stīrs šo daudzveidību salīdzina ar dieva masku muzeju. Katrs reiz vēsturē reāli lietotais un toreiz redzamais dieva atveids ir kā tāda maska, kas apslēpj patieso dievu. Katra maska, katrs priekštats. Arī Bībelē atrodamie gan vecā, gan jaunā derībā, arī kristietības teoloģijas formulējumi par dievu taču nav nokrituši no debesīm. Tie atrodās vienā gleznā ar visiem pārējiem priekšstatiem un formulējumiem. Tie ietekmējās viens no otra, tie rodas viens no otra. Varbūt mums ir jāuzdrīkstās domāt par šiem dieva priekšstatiem kā par valodām. Un jā, bija tāds laiks, kad cilvēki domāja par valodām tā, ka ir kādas attīstītākas un kulturālākas un labākas valodas, un ir kaut kāds tāds iezīmiešu, visādas tur primitīvas, neattīstītas valodas, kurām nav nekāds jēgas un nozīmes. Taču tas vasarsvētku vai dieva gara imperatīvs ir, ka katrs runās savā valodā, un katra šī valoda ir vienlīdz cienījama un sadzirdama kopējā balss korī. Arī apustuls Pāvils gan nedaudz citā kontekstā izmanto šo ģeniālo sistēmisko ideju par vienu miesu un daudziem locekļiem. Un kurš tad no tiem locekļiem ir tas viscienījamākais un godājamākais? Tas mazākais, tas vājākais ķēdes posms, tas necienīgākais, tas klusākais ir tas, kuru apveltam ir vislielāko godu, kā raksta Pāvils. Varbūt attiecībā uz citām reliģijām un citiem veidiem, kā izprast un pieredzēt Dievu, šis Pāvila princips vēl mums ir jāmācās pielietot. Kāds anglikāņu teologs Džons Hiks patreizējo situāciju garīgumā aprakstā. Mēs līdzinamies cilvēku grupai, kuri ceļojam cauri plašai ielai. Dziedam savas dziesmas un gadsimtu gaitā, veidojot savus stāstus un žargonu. Ļoti maz apzinoties, vai nemaz, ka aiz šīs ielais, aiz tā paugura, ar ko beidz mūsu apvāršu līniju, aiz tā paugura, aiz kur šķiet sāks debesis, atrodas cita ielai, kurā kāda cita, tikpat liela grupa kā mēs, tai ceļo cauri. Un tajā pašā virzienā. Un viņiem ir savas dziesmas un savi stāsti un sava valoda un domas. Bet aiz paugura, kur beidzas viņu apvāršņu līnija, kur šķiet aiz tā paugura, kur sākās debes, ir vēl viena ielēja ar vēl citiem cilvēkiem. Un neviena no šiem svētceļniekiem nezin par citu eksistenci. Taču vienā jaukā dienā tie visi nonāk vienā klajumā. Un šo klajumu ir izveidojušas mūsdienu komunikācijas tehnoloģijas. Nu visi redz viens otru un jautā, ko vai mēs viens ar otru iesākam. Varētu iedomāties, ka šie cilvēki viens otru apsveiks kā viena ceļa gājējus. Taču patiesībā to ļoti apgrūtina tas, ka katra dziesmu un katra stāstu saturi atšķiras. Ja esam kristieši, tad gadu simtiem esam dziedājuši, ka nav neviena cita vārda, kā tikai Jēzus vārds, kas mums var glābt. Ja esam jūdi, gadu simtiem esam dziedājuši, ka esam vienīgā Dieva izredzētā tauta, gaisma visai pasaulē.
Ja esam musulmaņi, gadu simtiem esam dziedājuši, ka Muhameds vai miers ar viņu ir praviešu pravietis un pēdējā un galīgā dieva atklāsme cilvēkiem. Ja esam budisti vai hinduisti, mūsu dziesmas atkal ir savādāks un tā tālāk un tā tālāk. Ko nu iesākt klajumā nonākušiem? Būvēt jaunus vaļņus, paugurus, sienas, nostiprināt tās no citu skatiem un intereses? Ko darīt mums šajā vienā klajumā? Vienam ar otru cīnīties, līdz uzvar tā viena valoda un viena runa? Kādu ceļu norāda kāds Japānas filozofs Keiji Nishitani? Viņš saka, ka reliģiju sastapšanās tikai tad ir patiesa, ja katra reliģija gatava ieklausīties otras reliģijas patiesības apliecinājumā. Katras reliģijas nocietinātie priekšstati izaicina citas reliģijas nocietinātos priekšstatus, un kad šie priekšstati satiekas, tiem jāatmaikst. Šī satikšanās nav patiesa, ja tā kļūst par divkauju. No šīs patiesās satikšanās neviena no pusēm neatsvešinās no saviem pamatiem, jo atvērtība nav nodevība, bet gan sava pamata apliecinājums un apstiprinājums. Un kad es par to domāju, es piepieši atcerējos mums zināmo līdzību par žēlsirdīgo samarieti. Jūs labi atceraties, ceru, ka tur bija stāsts par kādu smagi ievainotu cilvēku, kurš ceļā no Jeruzalemes uz Jēriku bija glaupītāju piekauts un apvalpīts un atstāts. Un tad bija divi, kas viņam pagāja garām, nepievērstam viņam īpašu uzmanību, un tie divi, kas pagāja garām, šim smagi ievainotajam bija priesters un levīts. Abi bija dievbijīgi un ticīgi cilvēki, viņi neapšaubāmi pazina dievu un dievu likumus. Viņi bija kopā ar dievu tā, kā kopā, piemēram, ar savām zināšanām ir tie, kas tās ieguvuši un iemācījušies. Viņi ļoti labi zināja, ko Dievs no viņiem grib, gan viņu dzīvē, gan viņu darbībā, un viņi arī zināja, kur Dievu var atrast – rakstos un templī. Ar Dievu viņi sastapās caur šīm abām lietām. Viņiem bija viņu Dievs, nu tāds Dievs, kurš nav taču atrodams kaut kur uz ielas starp Jeruzalemi un Jēriku. Un tad mēs varam jautāt, kas ar viņiem nebija pareizi. Kas nebija pareizi ar šo priesteri un levītu? Kas nebija pareizi viņu dievadziņā? Nu, ne jau tas, kā viņi izprat rakstus. Un ne jau tas, ka viņi gāja uz templu. Bet tas, ka viņu dievadziņa, viņu priekštats nepieļāva nezināšanu. Apmulsumu, tukšumu, izbrīnu par to, ka viss var būt citādāk. Ka viss iespējams ir savādāk, nekā mēs domājam. Viņiem viss bija skaidrs, kā jau es kaut kur esmu kādreiz teicis par to, ka vienam 14. Gadsimta cilvēkam bija viss pilnīgi skaidrs par pasauli. Tur viss bija saprotams. Tur nekas nebija nezināms. Tā laikmeta pasaules kārtas ir viss pilns ar visādiem savām un valstīm un kontinentiem un tomlīdzīgi. Visiem bija zināms, kur kas ir. Arī farizejiem, arī šiem priesterim, šim levitam bija zināms, ka Dievs ir tas un tas. Viņam bija zināms, ka Dievs ir tas un tas, un ja mums ir zināms, ka viņš ir tas un tas, tad, protams, viņš nevar būt kaut kas cits, un tur ir tā problēma. Kolumbs arī ļoti labi zināja, kur ir Indija. Tomēr tās vietā viņš nokļuva mazliet kaut kur citur. Un šī līdzība, kuru Jēzus sacīja farizejiem, bija šokējoša tiem tāpēc, ka Jēzus viņiem it kā teica, lūk, tas, kurš ir tavs tuvākais, to nosaka nevis tas, kas tu esi piedzimis. Vai cik gara tradīcijām bagāta varena ir tava dzīve.
Tas, kurš ir tavs tuvākais, to nosaka nevis tas, kādā valodā tu runā, bet vienīgi tu pats esi tas, kas to nosaka, kurš ir tavs tuvākais. Tāpēc tu drīksti pieņemt otru cilvēku, kaut arī tas nav tavs pienākums, ko diktē kultūra. Cilvēku, kurš runā tev svešā un nesaprotamā valodā un veidā, cilvēku, kurš paredzami vai piepeši ir tavā ceļā. Tu vari viņam sniegt savu attieksmi roku. Ne tāpēc, ka tā būtu kā Dieva iecelta kārtība, ka to paredzētu raksts un templis, bet ka tas nāk no tevis paša. Tu nosaki, kas ir tavs tuvākais. Un to nevar padarīt par normu. Šis jautājums, kurš ir tavs tuvākais, vienmēr paliek noslēpums, kur var atklāt tikai katrs cilvēks pats. Ticība, kas skaidri zina, kas ir paties un kas ir apvams, kas definētos tādu priekšā atvērtajam, vienmēr rada tikai ierobežotu Dievu. Taču tie no jums, kas kādi pirmdien varbūt bija mūsu diskusijā par Dievu pirmdienas vakarā, atceraties domu, ka Dievs nav izzināms un definējams kā viss cits šajā pasaulē. Kā Pauls Tiliks, viens no 20. Gadsimta lielākajiem teologiem, raksta, ka Dieva esamību nevar iztūkot kā kāda esoša eksistence līdzās vai pāri kādiem citiem, kas eksistē. Dievs nav šīs realitātes izskaidrojums, viņš nav viens no šajā realitātē esošajiem. Bet Dievs ir veids, kā mēs interpretējam sevi, šo realitāti, savu cilvēcisko eksistenci. Un tāpēc pirms mēs nesaprotam, kāda ir tā realitāte mūsos, kuru mēs sevi apzīmējam ar vārdu Dievs. Pirms mēs neesam noskaidrojuši, kā tad kāds var kļūt mums par tuvāko. Patiesībā nekāda Dieva atziņa nemaz nav iespējama. Nekāda atklās, no kuras šī atziņa varētu rasties. Etī Hilesuma, ebrejiete, kādā brīdī nometnē rakstīja, manī ir ļoti dziļa aka, un tajā ir Dievs. Un tikai no šīs akas, kas plūst manos dziļumos, var pacelties apziņa, kā man ir jādzīvo un kas man ir jādara. Un tad es domāju, varbūt arī labi, ka Bābeles torni cēlāji pārstāj to torni celt. Jo varbūt nākotnes baznīcas simbols būs nevis tornis, bet aka, nevis templis, bet ceļš. Un atslēgas vārds nevis nonākt un atrast, bet doties ceļā un nekad nebeigt meklēt. Āmen.